Tādos tiešām svarīgos brīžos, kad ir pilnīgas problēmas un bezizejas.
Augstu godāties dekānkungs, augstu godāties studenti un studentes. Sveicienu šodien šeit Meku diemā. Jā, šodien skatoties uz jums, skatoties uz to vareno tehniku, kurai ir nodota un dota mūsu rokās, mūsu prātos, un gribas teikt, ka arī to uzņēmumu vadītāji, kuri ir izgājuši Meku saimi, izgājuši Meku saimes šos gan intelektuālos, gan prasmju apgūšanas ciklus, gribētu teikt, ka un ko darītu Latviju bez Meku? Meku dienas, kā pasākums tāds, nav iedomājums bez mūsu labvēlības. 10 gadus apaši cipars. Diemžēl, man jāsaka, diemžēl, ka nav vairs šī uzņēmā mūsu galvenais Meks Aivars Tauriņš. Sveitiem ziņām no Ventskos puses šajā zinu. Bet mums ir ļoti divas jaukas dāmas. Šenkeri ir Jovara vadītāja. Ērija Alboliņas kundze. Sveitiem ziņām Meki uzgavulē dāmām. Lūdzu vārts jums. Labrīt, visiem šajā pavasarīgi saulēmējā rītā un sveicēt visiem. Ir tāda sajūta, ka es esmu tādas milzīgas pozitīvas enerģijas centrā. Un ir tā, ka nu šeit ir tas notikuma epicentrs šobrīd Latvijā. Nevis kaut kāda Ogre vai Daugavē vai vēl par Saeima. Jūs esat tie, kas šodien šeit Jelgavā atklāja pavasari Latvijā. Un ir dubults prieks, ka Šenkers ir jau 10. gadu kopā ar jums. Es tagad lielu paldies teikt mūsu autoriem, Tētānam, Alkotātei, Jānim Puķim, Mēks Tervisam, Mārim Dubovam un maniem darba rūģīšiem, uz kuriem arī veiktiem nevarētu patikt. Tad tiekamies šodien rūģos un lai visi dodās. Galvenais atvies, lai kur jūs iet, lai kur jūs darītu. Meku vārds, tehniskā fakultā, vienalga kādas ir nesaskaņas vai kas ar kādiem cilvēkiem, bet vienmēr ir jānes šis te vārds, Mekšķi tehniskā fakultā, cik vien augstu to vārdu. Lai jauka diena, lai jauksim šīs divas dienas, izšķirību un, protams, tiekamies sporta un atpūtas kompensā rulīt. Urrā! Un tad pirmais kurs dodās tādu kursiem. Sveiki! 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 Sveiki!
Ipak balet, kaj takem, gdje su meke? Akle, mi su meke, sedmite na slagana, samo pivan. Jedan, mile, tehnijsko fakulta. Izvadi studij, brate, Sveiki visiem, forši, ka jūs esat atbraukuši pie mums šodien. Pēc vakardienas spēles mums vajadzīga ir maza atpūta, ja, ar vienkāršiem uzdevumiem, ja vispār bez uzdevumiem, vienkāršas fotomedības. Fotomedības notiks trijos etapos. Pirmajā etapā būs dota karte, karte ar 20 punktiem un būs arī 20 fotogrāfijas. Savam kustībam kustis no īstām neatpūlīt, bet vēl uz
kuģa krastā nokāpju, puikas prasa man ar nolūku, kā tev iet, vecais, kā tev iet. Es tik viļņiem pāri lūkojos un no kājām mazliet atvados, kā man iet, tik tiešām kā man iet. Gan mastā buras mani atkal sagaidīs, un tālu saugā vēji projām aizpūtīs. Tā man iet, nav slikti, kā man šķiet, un Ir pārvaldniece, tad ir komendants un ir stāva vecāki. Krastā nāras, glītas, mamzeles, nav nekādas zivjušnicelis, kā man iet, lustīgā kā šķiet. Es skatos no malas uz sevi smieties vai raudāt. Man ir vairāk nekā piec jautājums, ko sev jautāt. Vai tas ir tas, ko man vajag, vai tas ir tas, ko es mīlu, vai tas, ko dari, tas, kas man uztur dzīvi. Aizjā es kļūdos un par kļūdām nāksies maksāt. Man laiku nepagriezīs atpakaļ, roks mazgātām saviem skatiem, traukiem un grītām. Tu atzīsi, ka bīsties uzsākt darīt to, ko tev vislabāk patīk. Ko es gribēšu, to darīšu. Nu tad, tu turpini. Ko es gribēšu, to darīšu. Nu tad, tu turpini. Para man, kas tu esi, papara man. Para man, ko tu dari, papara man. Para man, kas tu esi, papara man. Para man, ko tu dari, papara man. Paparaman, ko tu dari? Paparaman, kas tu esi? Paparaman, ko tu dari? Tāds viegliņš maz mazītiņš un cīks. Viss pasaules galiņš pilnīgi labs un draudzīgs. Ne spīdīgs, ne ar pārlieku sīksts. Mazliet slinks un tomēr uzcītīgs. Es gribu būt tāds viegliņš maz mazītiņš un cīks. Viss pasaules galiņš pilnīgi labs un draudzīgs. Ne spīdīgs, ne ar pārlieku sīksts. Mazliet slinks un tomēr uzcītīgs. Pie manām kājām nokas nevienam nav žēl. Visiem skaidrs esmu tas, kurš nāk bez izskapts. Izskapts rasā labāk, ko es. Es gribu būt tāds viegliņš, maz mazītiņš un cīks. Viss pasaules galiņš labs, kurš tad sajūtīs, ka nāku? Rokas salicis sev sānos, pastarīšu dienu klātu. Vai tas ietilps tavos planos? Gaidiet mani, negaidiet, tas maidu mani, nebaidiet. Pienāks diena, pienāks nakts, pienāks jūsu beigu uzstāt. Es gribu būt tāds viegliņš, maz mazītiņš un sīks. Viss pasaules galiņš pilnīgi labs un draudzīgs. Ne spītīgs, ne ar pārlieku sīksts. Mazliet slinks un tomēr uzcītīgs. Es gribu būt tāds viegliņš, maz mazītiņš un sīks. Viss pasaules galiņš pilnīgi labs un draudzīgs. Zini, man jau liekas, ka ir tā kā ir. Ir jau labi, kā ir. Kurš tad solīja, ka nāk? Oh,
smējās, man viņš es atzīvās. No barbatas. Esmu arī tenkās piecīgs un šodien ārā saulē spīt. Un man liekas, visa pasaule, kākais ir kaulās pretī. Kas mani pešķi mainījies, kas esmu visar tīk. Un es sāku kāršies, esi vienmēr pozitīvs. Pozitīvs, esi vienmēr pozitīvs. Pozitīvs, esi vienmēr pozitīvs. Arī tu man liecies no bijies. Saki nekā savā sejā vienet smaidu, kur apsolu, ka viss būs kārtībā. Kaut kas tevi peši mainījies, nekas tas tik atgrīvs. Tu saki pašam sev, esi vienmēr pozitīvs. Pozitīvs, esi vienmēr. Rīt, kam vajag rīt, jau ar tagad rīt, jau būs par
Ti vas kada tenka sada da sada baš malo. Pa ne zna, vi ste zmajla, zbe zagresila, bijela, vijesila. Vijeka, vijes. Vijesila.